Diriģents Atvers Lakstīgala stāsta, ka Bethovena 8. Simfonijas partitūru pirmoreiz paņēms rokās pusaudža gados, prātojot, kā būtu to diriģēt. Vēlāk šo simfoniju viņš izmantoja mūzikas akadēmijas iestāju eksāmenos, un, lai gan tad spēlēts tikai klavieres, viņš iztēlojies orķestra skanējumu. Savulaik, būdams Liepājas simfoniskā orķestra vadītājs Lakstīgala diriģēs visas Bethovena simfonijas izņemot 8. Tā domās nelikusi mieru, tāpēc beidzot īstenot sapnis lielajā dzinterā nospēlēt arī to. Viņa ir pārsteidzoši pozitīva. Viņa ir tiešām ņemot vērā, kad komponists nedzirdēja neko jau tajā laikā, kad rakstīja vienkārši, ka tas ir viņa, tas, ko viņš dzirdēja savā prātā, savās emocijās, uzlika uz papīru, man liekas, tas ir absolūti ģeniāli. Tikko mēģinājumā sēdēju, spēlēju un pats pie sevis tā kā nodomāju, ka nu jā, šī ir tāda ļoti dzirkstoša, ļoti, ļoti pavasarīga patiesībā simfonija. Protams, ka ir arī romantiskākas epizodes, arī tādas mazliet apcerīgākas, bet tomēr gan pirmā, gan ceturtā daļa ir pavisam noteikti tādas pavasarim ļoti atbilstošas. Pēc koncerta skatītājiem būs iespēja diriģentu un orķestra mūziķi satikt neformālā sarunā, kuras laikā varēs uzdot visus interesējošos jautājumus par Bethovenu un viņa daļradi. Man tas būs pašam gan pirmo reizi, bet un arī orķestrim, cik saprot, šī būs tāda jauna pieredze, bet manuprāt, tas būs kaut kas ļoti, ļoti, ļoti interesants. Jo viens ir tas, kad dzirdēt mūziku uz skatuves, bet otrs ir vienkārši to arī atspoguļot kaut kādā dzīvā sarunā. Bethovena 8. Simfonija tiek spēlēta koncertu cikla Simfonija tuvāk ietveros. Ciklu izveidoja pandēmijas laikā, kad to varēja baudīt tiešraidēs. Orķestrs to turpinās arī nākamajā sezonā. Ines Ķester, Aigars Brečs, TV Kurzeme.